Labvakar, mani sauc Lota, es jums pastāstīšu pasaku par putru. Reiz dzīvoja kāda vecmāmiņa ar mazmeitiņu. Viņa dzīvoja trūcīgi un bieži vien viņam gribējās ēst. Kādu dienu mazmeitiņa aiziet uz mežu un satiek sieviņu, kur jau zināja par meitiņas nelēmi. Tāpēc uzdāvināja katliņu viņai. Tas nebija nekāds parastais katliņš, tas bija īsts brīnum katliņš. Bieži vien, kad gribējās ēst, tikai jau uzlaga uz plīcu. Katliņi, jāsaka, katliņi vāries, un katliņš sāka vārīties un uzvārīja saldu gārdu putru. Tad man vajadzēja teikt, katliņi stājies, un katliņš beidza vārīties. Un tā bija pienākus diena, kad mazmeitiņai un vecmāmiņai sagribējās ēst. Mazmeitiņa nolika uz plīcu katliņu un teica, katliņ vāries, un katliņš sāka vārīties. Un drīz jau katlis putras pilns, tad viņš iet pa plīti, tad viņš iet pa grīti, tad viņš iet pa sienām. Drīz jau māja putras pilna, tad viņš iet pa durvīm, tad viņš iet pa pagām. Drīz jau visas ielas, visas pilsētas, līdz pat torņiem. Pārskrie meitiņi mājās ierauga Gaspara nelēni un iesaucās katliņas stājies. Un katliņš beidza vārīties, bet bieži vien, kas gribēja tai pilsētā tikt, jādis cauri bieziem, bieziem putras kalni. Viss. Es teicu, ka tā ir visīsākā.